Labdien! Ir pienākusi ilgi gaidītā diena. Šodien ir Bībeles skolas izlaidums, un 37 studenti saņēma savus diplomus šodien. Tas nozīmē, ka apmēram 3,5 mēnešu garumā esam gājuši un mācījušies reizi nedēļā Bībeles skolām. Pavisam ir 26 tēmas un 18 nodarbības, un tad visu nedēļu arī, tad par nedēļu arī tiek sarakstītas darba lapas, pildīti mājas darbi, un tad kārtīgi ir pastrādāts. Un tad tā kārtība būs tagad tāda, ka mēs ar mācītāju. Es saukšu tad vārdus, un tad nāciet priekšā, saņemiet savu diplomu un palieciet tepat un projām neejiet. Tad Lauma Purovska. Māris Mazjānis. Arnolds Kokins. Kaspars Ozols. Raivis Lapšāns. Elvis Kājiņš. Santa Ruskule. Sanita Tama. Ināra Gricaite. Lilita Auziņa. Henise Siliņa. Agejs Solovjevs. Kristīne Stalidzena. Amanda Hildebrante. Justīne Neimane. Jūlija Ahmanova. Līga Ķibilde. Ieva Dāboliņa. Jānis Arbidāns. Aksels Valts Ozols. Andrejs Ozoliņš. Alvis Bumbieris. Aigars Romanovs. Girds Blumentāls. Ivars Liepiņš. Baiba Muntiņa. Viktorija Rače. Sandra Būda. Lolita Karlsone. Sabīne Šillere. Aleksandra Jeromāne. Sandra Platace. Aleksandra Bankevica. Elva Giržde. Marika Karasa. Sofija Šabuņeviča.
Saiva Sudmale. Un tagad tie, kur vēlās, droši nāciet un sēciet.